Pēdējo divu nedēļu laikā Dienvidkuras zemes piekrastē atrasti 22 beigti roņi. Pārtikas un veterinārais dienests un novada pašvaldība novērojusi, ka visiem izskalotajiem roņiem ir šautas vai durtas brūces, kā arī sitienu pēdas. Kuras zemes zvejnieku asociācija pieļauj domu, ka to nodarījuši ārvalstu, nevietējie zvejnieki. Brīdinām, ka sižetā būs nepatīkami skati un turpinā Anna Audere no TV Kuras zeme. Nedēļas nogalē pārtikas un veterinārā dienesta pārstāvji, apsekojot teritoriju no Lietuvas robežas līdz Liepājai, uzgājuši dažus beigtus roņus. Tiesot bijuši dažādu vecumu, pēc skata miruši jau pirms kādām divām nedēļām. Tā kā ķermeņi jau sākuši sadalīties, precīzi nāves iemesli noteikti vairs nesot iespējams. Pēc vizuālās apskats neviens infekcijas pēdas nesot atrasts, bet visiem roņiem novērots fiziskas traumas un pat 10 cm dziļas brūces. Mēs konstatējām, vienam dzīvniekam bija tāda hematoma diezgan plaša, nu, tas ir tāds asins izplūdums zilums, varētu teikt, saprotamāk. Jā. Diezgan liels, kā rezultātā dzīvnieks iekšēji nosiņo un iet bojā. Diviem dzīvniekiem jā, bija tādas brūces, kas raksturīgas vai nu pēc šāvienī izdarīšanas vai tādas dziļas ķermenī iekšā. Šodien Dienvidkurzemes komunālā pārvalde jau bija savākusi visus izskalotos mirušos dzīvniekus, lai rītos vest utilizēt uz saldu. Šogad kopumā atrast jau 36 miruši roņi, kas ir par 6 vairāk nekā pēn visa gada laikā. No ekspertiem dzirdēts viedoklis, ka daļa roņu iet bojā sapinoties un noslāpstot zvejnieku tīklos. Viņi nāk ar straumēm pie mums no Polijas, no Lietuvas. Ja, no ar dienvidu straumēm, ar šautām brūcēm viņi ir. Ja. Tā kā es esmu dzirdējis, ka Latvijas zvejnieki ir pie vainas vairāk, ja. Tad varu pateikt, ka mūsu zvejniekiem nevienam šaujam ieroča nav. Arī TV Kurzem aptaujātie zvejnieki noliec, ka pret roņiem lietot šaujam ieroči, lai gan to populācija esot ievērojami palielinājusies un apgrūtinot darbu. Novērot viņi ļoti daudz, praktiski viņi jau ir, man liekas, pat pazīst katru laivas motoru, ka lai laivi iet ārā no ostas vai te viņi dodās līdzi. Ir bijuši līdz puišiem arī, ka teikt, nakts redzamības binokļi, ja? Un te vienkārši laivā iet pakaļ 10-12 roņi. Viņš saka, varbūt dzinēja jāmaina ir, tāpēc, ka viņš jau pazīst to skaņu tajā laivai. Kurzemes zvejnieku asociācija pieļauj domu, ka roņi bojājā vainīgi varētu būt lielie rūpnieciskā zvejas kuģi. Pēdējā laikā ļoti daudz ir pie mūsu krastiem lielie dāņu zviedru kuģi zvejo. Mēs viņu saucam putputekļu sūcējiem, ka viņi pāriet, tad neviena dzīvība nepaliek pāri. Varbūt viņi paceļ uz bortu, viņus izmet ārā. Un viņi par šo laiku no dienvidu traumēm pie mums ir atnest. Tie nav ne lietuviešu, ne latviešu. Zvejnieks zvejo zivis. Viņš nenodarbojas ar roņu bendēšanu. Roņu populācija Baltijas jūrā esot ap 30 tūkstošiem, un šobrīd neesot vienota nostāja par viņu aizsargāšanu, ziņo Pasaules dabas fonds. Somijā, Igaunijā, Zviedrijā tagad ir atļauts roņu medības, savukārt Polijā, Lietuvā un Latvijā nav. Turklāt Latvijā ronim vēl noteikts aizsargājumā dzīvnieku status. Mēs Latvijā esam tieši pa vidu. Mums ir tā kā jāizlemj, vai mēs atļaujam roņu medības vai nē. Un pēdējos gadus ir bijušas diskusijas par to, kā apsaimniekot šīs te populācijas, kas ir augušas savā ziņā pēdējo gadu laikā. Un Latvijā šobrīd ir pieņemts lēmums, ka mēs pētīsim, ka vai roņu medības priekš populācijas uzturēšanas jeb apsaimniekošanas ir efektīvs. Valsts šogad piešķīra uz zvejniekiem 3000 eiro lielu kompensāciju par sabojātiem zvejstīkliem. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.